esam Milzkalnā. Apstīsimies, kāds mums te ir snowparks un ko mēs te varam padarīt. Iesācēju galu, kur mums ir smuts rails. Tālāk mums ir arī plats gumpīts mazais. Nākamais elements mums ir kinks un rainbows. Un plats gumpīts. Tālāk mums ir redzam, kas te kompletiet. Otra. Vēl viena drobiņa. Te ir rails. Un tad mums ir lielā sekcija ar drobu un kingu. Un ļoti interesants elements. Tās mums ir mazais lines šeit Milzkalnā. Lielajā blainā mums pavarāja. Smoks tais un tādus donkijs. Reiz, ka mums ir rails. Reiz, ka mums ir rainbows. Jump! Jumpies mums ir. Vulkāni saucamai. Mums ir lielais laiks. Nu ko, uzvilksim šķīvērs. Te es Edis Lion, parādīsim video līniju. Jā, vēl nedaudz apstīsimies. Jaunais bigai ir lēns. Cerams, ka varēsim apstīties, kādi viņi ir. Visās dienā forši, labs izmērī. Forši uz augstu nosēdien. Laidīsim apstīties. Protams, spied laiku, abonē kanāli, rakst komentārs, dalies un tiekamies kaut kad Milzkalnā. Edis Lion. Rakstam komentārs, abonējam. Labi, stāv mums te Milzkalnā.